to, ko mēs sarakstījām plānā, ja treneris sastāv par vispār par treniņu procesu. Laikam mēs viņu arī kaut kad augusta vidū izmetām ārā, ja, kad sapratām, kad mēs varēsim līdz galam savākt visu hokejs beidzot Rīgā. Jo ļoti nevieglas process bija dabūt visus ārzemniekus iekšā Latvijā un iesākt kopēji strādāt. Kļūdas, jā. Man pat grūti novērtēt spēlētāju kvalitātes šogad, jā, jo es vēlreiz pasaku, ka tev no dīvāna hokejistam ir jānospēlē KHL. No dīvāna. Kā tu viņu var novērtēt? Tu vienmēr vērtē hokejus, cik tu esi labi viņu sagatavojis un izlaidis laukumā. Tu esi viņu sagatavojis un tu viņus izlaidis laukumā. Jā, principā treneru darbs ir tāds, ja hokejs nav gatavs, tu viņu nedrīkst laist laukumā. Jo pēc tam tu nevar no viņa paprasīt, jā, jo nu, tas tā ir. Bet nu, šī situācija bija nestandārta, jā, un čaļiem bija jāspēlē, nu, cik nu viņi bija gatavi, kurš 50%, kas 75% bija gatavi. Tagad es, kad skatos apkārt, jā, tad zinot to, ka man veseliem vajadzēs sēdēt ieslēgtiem, tad nu, jā, mēs būtu uztaisījuši savādāk grupu ārzemnieki, jā, un būtu nedaudz būtu savādāk latviešu grupu. Ja, jo, nu, vēlreiz atkārtošos, mēs taisījām tādu lielu komandu, ja, kas varēs nestoties uz to, ka tur 8 cilvēki slimo, 10 cilvēki slimo. Varēs iziet diezgan normālā, optimālā sastāvā. Nu, kā mēs to redzējām. Gribēju redzēt Kasparu Daugaviņu. Kasparam bija neliels problēmas ar kontraktiem Viķizā, kad viņām vajadzēja pārrakstīt. Burtiski nokavējām varbūt uz 2-3 dienām. Ja, un es ar Kasparu runāju. Principā viņš bija... Teiksim, tā situācija, kas viņam notika Viķizā, ja mēs to apspriedām, to situāciju, mēs tur nokavējām pa pāris dienām, viņš parakstīja jaunu līgumu ar Viķizu. Gribējās redzēt arī pareizo motivāciju, ja, jo te daudz spēlēja ilgus laikus. Ja, priekš manīm no malas uz to skatoties likās, ka daudziem vairāk nav pareizās motivācijas, nav pareizā azarta vairāk, ja, jo tu vienkārši tādā tiec tādā rutīnā. Ja, un tie paši sezonas 6 bez play-offiem, un tas viss tā kā sāk likties normāli. Un tas bija tāds moments, laikam, priekš manīm tāds lielākais, jo sportiskais tas tāds niknums, jā, un azarts, jā, iziet kaut ko izdarīt. Likās, jā, kad viņš ir nedaudz nozaudēts, jā, un kad tu sāc ieiet tādās neveiksmes sērijās, ja tu spēlētāji, ja tie sāk ar to samierināties, tad viss ar to arī beidzās. Mums bija labas spēles, kur tā rīpa gaida rusku vieglāk vārtos iekšā. Bet spēlē rīpa man principā nav ko čaļiem pārmest. Ja? Bet tajā laikā, kad pretinieks pārķer iniciatīvu, tad mēs bijām vāji, patiešām vāji, un mēs iedevām pārāk daudz pretiniekam, ja? Lai pēc tam atgrieztos spēlēs vai arī noturētu rezultātu. Daudz runājot ar jauniem hokejistiem, es biju, teiksim tā, es biju tādā vieglā sašutumā, kad es uzzināju, kā jaunie hokejisti gatavojās sezonai. Es tā gatavojos, lai man svars neparādās 100 kg, ja, uz svariem. Es tā trenējos vasarā. Tāpēc te vairāk iet runa par to, kā jaunie hokejisti tiek gatavoti, ja, un ko mēs daram. Un tas ir tās lietas, ja, ko mēs daram ar jaunajiem vasarā. Es domāju, ka tas nav atkarīgs. Vai nu, Rīgas Dinamo ir daudz naudas vai maz naudas. Es domāju, ka tas ir vairāk organizācijas jautājums, kā mēs sagatavojam viņiem treniņu plānus, kā tiek viņiem izsniegt treniņu programmu uz vasaru. Tas ir vismaz 8 nedēļas darbs, ja, kurš tiek saorganizēts un iedot spēlētājiem nolikts priekšā. Es domāju, ka jebkurš treneris pateiks tā, ka ja tu kaut ko sāc, tu gribi kaut ko izdarīt. Ja, un, to, ko mēs šogad iesākām, ja, mēs to vienkārši nevarējām, es uzskatu, izdarīt. Bet sezonas laikā mēs iesākām kaut ko citu. Un tas bija pozitīvs moments. Un gribētos, lai nestoties uz to, vai būšu es vai ne, bet es gribētu redzēt, lai Rīgas Dinamo vai šī komandā paliekot brāļu Bukarti, ja, Švanenbergs, Dzierkals, Bērziņš, aizsargu grupa, kas mums ir pamēģināt atgriezt pāris latviešu, kā pieņemsim Balinskis no Čehijas. Lai tā stabilitāte parādās, un tie ir salīdzinoši gados jauni hokejisti visi. Varbūt Roberts Bukarts ir nedaudz vecāks šajā grupā, bet visi šie hokejisti ir ļoti jauni gados. Un tā ir tā stabilitāte, kas, man liekas, ir nepieciešama, pieņemsim, ja Rīgas Dinamo nākotnē.